Re, viss ēters ir te! Un dienā, kad pieminam Ukrainas kara upurus, mūsu filmēšanas grupa Ukrainā, žurnālisti Ina Strāstīņa un operators Ingus Graudiņš bija Bučā, vienā no Kijivas piepilsētām, kas piedzīvojusi lielu Krievijas armijas nežēlību un zvērības. Tur joprojām turpinās cilvēku pārabedīšana, jo tiek atrasti arvien jauni un jauni upuri. Pēc prezidenta Voldemira Zelenska teiktā, kopš kara sākuma dzīvību Ukrainā zaudējuši 10 000 cilvēku. Svētā Andreja dievnam pagalmā uz nesen raktes zemes klājuma guļ ziedi. Vēl pirms laika te atvēra masu kapu ar mirušajiem, kurus nežēlīgā slaktiņā bija nonāvējuši Krievijas karavīri. Nespējot apglabāt laikus un kā pienākas, cilvēks steigā visus kopā guldīja zemes klēpī. Tagad daudz no viņiem dustē pārabedīti Bučas tās augtajos jaunajos kapos. Te jau katra vieta Bučā atgādina par Krievijas armijas zvērībām, bet šī visu pasaka viss skaudrāk. Blakus viens otram kapos apglabāti 20 gadu vecais Dmitrijs un viņa vecais tēvs. Viņa kopiņas apraudzīt atnākusi Dmitrija drauga māma. Abi puiši cieši draudzējušies. Tur, kur abas fotogrāfijas, vectētiņš un ģima, viņus nošāva un vectētiņu sadedzināja. Izveda no dzīvokļa, nošāva un sadedzināja. Piedodiet. Gabaliņu tālāk pašā ceļa malā sava vīra kapu kopā ar meitu un viņas ģimeni aprauga Ludmila. Vīru Valēriju krievu karavīri nošāva viņu pašu mājas pagalmā. Kad Ludmila slēpās pagrabā, bet Valērijs bija riskējis uz brīdi iziet laukā. Kad satums, es ar lukturīti izgāju laukā no pagreba līšas, jo es jau arī nezināju, kur viss ir. Atradu savu vīru uz celiņu pie mājas sliekšņa. Bija šāviens galvā, ļoti daudz asiņu. Bija nabadziņš nokritis ar seju uz celiņu, turpat pie sliekšņa. Visu laiku šāva, un Ludmila nevarēja savam vīram pat pieskarties. Un tad, pēc dažām dienām, tieši 8. martā, atnāca viņa meita, cerot, ka tā būs diena, kad okupanti sievietei nenodarīs pāri. Tur bija viens tāds vecākais, kurš visu laiku atrunājās. Tie nebija mēs. Visādas muļķības stāstīja, ka tie kaut kādi mūsu pašu marodieri. Nākamajā dienā ar mammu atgriezāmies. Palūdzām atļauju apglabāt tēti, kaut vai dārzā. Viņi viņu apraka, un mēs ar mammu aizbraucām. Valēriju no dārza pārabedīja Bučas kapsētas priekšā, kur rindojas vēl citas kara dienu upuru kopiņas. Ludmila skums, ka nebūs iespējams atrast vietu blakus vīram, ar kuru kopā nodzīvoti 40 laimīgi gadi. Bučā Krievijas karaspēka zvērībās pavisam nogalināti ap 400 mierīgo iedzīvotāji, daudzi pazuduši bez vēsts, bet izdzīvojušie glabā savu tuvinieku piemiņu un mēģina dzīvot tālāk ar kara šausmās pārdzīvoto. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Bučas, Ukrainā.